medaļām par pirmo vietu pirmās līgas čempionātā. Tukumā. Nu, un pārējie divi leģionāri, kuri nāk laukumā. Gocomas un Gani un Bensons Fazilijā no pirmo gadu. Vietā pilsētā blakus, kurai atrodas Ukrainas lielākā ūkā. Ataque corintiano com essa marcação em pressão alta. E o Alexandre Lemos preferiu sair jogando com o capitão Mingote. Jogo com velocidade. Euler